Jauniešu saima Latvijas jaunatnes aktīvākajai daļai palīdz radīt izpratni par likumdevēju darbu ikdienu un specifiku. Darbība jauniešu saimā ir pietuvināta reālajam saimas darbam, likuma izstrādes procesam komisijās un saimas sēdēs. Tas ir ļoti labs līdzdalības projekts, un lai tieši jauniešu viedoklis tiktu saklausīts, tas ir arī kaut kādu problēmu aktualizēšana. Piemēram, es atnācu šeit ar skolotāju trūkumu problēmu. Manuprāt, tas ir tiešām nozīmīga problēma. Bija ļoti interesanti tieši uzzināt, kā tas notiek. Man arī pagājušajā gadā no manas skolas piedalījās divi jaunieši, un tad viņi tā kā ieinteresē. Šī ir lieliska iespēja, kā uzzināt, kā ikdienā saimas darbība notiek, un arī varbūt pārstāvēt jauniešu viedokli, un, jo pašlaik arī mēs lemjam un iesakam ieteikumus, ko varētu varbūt arī tālāk ņemt vērā deputāti. Jauniešu komisijās diskutē par iesniegtajām idejām un lem par tām, kas tiks virzīts izskatīšanai saimas sēdē. Pēc darba komisijās notiek sēde, kurā jaunieši debatē par komisiju atbalstītajām idejām. Atzīmējot 20 gadus kopš Latvija ir Eiropas Savienības un NATO dalībvalsts, 11. Jauniešu saimas vadmatīvs ir nākotnē vērsts. Latvija pēc 20 gadiem. Mana galvenā interese politika, lai Latvija būtu stipra Eiropas Savienības valsti. Kā arī es gribēju padarīt Rīgu labāku, lai Rīga izskatās tādī kā Praga vai Varšava vai Helsinki. Esmu sapratis, ka vēlētos kļūt par vienu no deputātiem. Centīšos uz to arī iet, pabeidzot vidusskolu tehnikumu, augstskolā izvēlēšos politikas novirzienus. Šobrīd arī tuvojas Eiropas parlamenta vēlēšanas. Es zinu, ka mani vienaudža par to neinteresēs. Man liekas, viņi pat nezin, ka tas ir. 100 jauniešu saimas deputātus ievēlēja publiskā balsojumā, un projektā pārstāvēti visi Latvijas reģioni, ievēlēti arī diasporas jaunieši. Adar Līcītā, Lavs Peršavits, Latvijas televīzija.